Šajos laikos, kad visam Baltijas reģionam un arī Latvijai draud paaugstināts ārējais apdraudējums, īpaši svarīga ir stabila un pieredzējusi valdība. Valdības šupošanas šajā laikā ir absolūti bezatbildīga un nāks par labu tikai Latvijas ienaidniekiem. Šajās dienās mēs redzējam, ka iekšlietu dienesti ir spējīgi ātri rēģēt uz jauniem izaicinājumiem, un šajā gadā to cilvēku skaits, kas gāja katru gadu pie okupācijas pieminekļa nolikt ziedus, ir samazinājis, salīdzinot ar pirms Covid laikiem, pa 90%. Dienesti ir ātri analizējuši nedaudzas pieļautas kļūdas, nonākuši pie secinājumiem, atbrīvojuši no amata cilvēkus, kas ir vainīgi paveļu netiešā nepareizā izpildē, un attiecīgi ir nodrošinājuši kopumā ļoti labi to, ka pretvalstiskie elementi redz, ka Latvijas valsts ir stipra un ka tā ir spējīga savaldīt tos, kas nesaprot pašreizējo situāciju un nesaprot, ka Latvija Krievijas kara slavināšana nav pieļaujama. Šodien uzzināju, ka nesagaidot dienesta analitisko ziņojumu, ko es iesniedzu valdībā, premjers ir pakļāvies nacionāļu spiedienam, un nesagaidot pat ceturtā koalīcijas partnera konservatīvo vērtējumu, nav vairs gatavs atbalstīt manu darbu iekšlietu ministra amatā. Šajās apstākļos, lai valsts drošība netiktu apdraudēta ar valdības nestabilitāti, esmu pieņemusi lēmumu atgriezties Saeimā. Kopā ar kolēģiem no attīstībai par, mēs uzskatām, ka premjera piekāpšanas ultimātiem ir nepamatota un nevajadzīga. Tā ir valdība destabilizējuša, un tā nav nacionālās drošības interesēs. Kādus signālus par Latvijas valsts izturību mēs sūtam mūsu sabiedrotiem un ienaidniekiem, ja 300 marģināli divas stundas ardoties pie okupācijas pieminekļa ir spējīgi sašupot Latvijas valdību? Bet nu, tā ir premjera atbildība.